Šogad Latvijas vēstnieku un diplomātu sanāksmju cikls iesākās ar reģionālo vizīti Latgalē. Viens no tās galvenajiem mērķiem – veicināt savstarpējo sadarbību ekonomikas, politikas un kultūras jomā starp valstīm, kurās vēstnieki šobrīd strādā, un Latvijas reģionu pašvaldībām. Šogad sanāksmē piedalījās 39 Latvijas diplomātisko misiju ārvalstīs vadītāji, Rīgā rezidējošie Latvijas vēstnieki, kā arī ārlietu ministrijas darbinieki. Šeit ir praktiski visi mūsu vēstnieki, gan sākot ar Briseli, Vašingtonu, Ķīnu, Krieviju, kaimiņu valstīm, Vāciju un ģeogrāfija visplašākā. Un es domāju, tik koncentrēti, varbūt, ka pat pirmo reizi mūsu diplomātiskais zieds apmeklē Rēzekni un Latgales novadu. Un arī iespēja, protams, pārunāt, apjūsmot šo te fantastisko kultūras celtni, šo pērli, šo kultūras templi Goru. Mēs bijām ne tikai Rēzeknē, mēs bijām arī Terehovas robežu šķēršošanas punktā. Tā ka es domāju, ka kolēģiem ir radies priekšstats par šo skaisto Latvijas novadu. Latgales vēstniecībā Gors vēstnieki vēroja arī prezentāciju par Rēzeknes pilsētas iepriekšējā plānošanas perioda nozīmīgākajiem veikumiem un nākotnes plāniem. Daudziem no vēstniekiem šī bija pirmā vizīte Rēzeknē, savukārt citi pilsētā viesojas regulāri. Rēzekne vienmēr patikusi, tā jau tikpat kā dzimtā pilsēta esmu šeit skolā gājis un man te tāpat tās radi dzīvo un katru reizi, kad esmu Latvijā, esmu arī Rēzeknē, tā ka vienmēr ir prieks atgriezties. Ļoti patīk Rēzeknē. Gulīgi sakot, es jau pagājuši, kad biju atbraucis privātā vizīte, izbraucis ar Latgalē vairākām pilsētām. Man patīkama pozitīva pārsteidza sakārtotā vide, kāda ir cilvēka atsaucība. Vizītes laikā vēstnieki ar Rēzeknes pilsētas domes vadību pārunāja arī pilsētas ekonomikas, izglītības un tautsaimniecības izaugsmi. Kā atzīst ārlietu ministrijas valsts sekretārs Andrejs Pildegovičs, dažādu novadu un pilsētu apmeklēšana vēstniekus rosina ārzemēs pārstāvēt ne tikai lielāko pašvaldību, bet arī katra valsts reģiona intereses. No ārlietu ministrijas vadības, no ministra uzstādījums vēstniekiem ir tāds, ka vismaz 60% no personīgā laika ir jāvelt ekonomiskiem sakariem. Šie sakari nevar aprobežoties tikai ar Rīgu, ar pierīgu, ir vēstniekiem jāzina, kas notiek Latgalē, kas notiek reģionos, un tāpēc mēs runājām gan par investīcijām, gan par izglītības notikumu pasākumiem. Jau vakar mums bija tikšanās arī ar Rēzeknes augstskolas pārstāvjiem. Mums, protams, interesē jebkādi iespējamie projekti, kuri varētu veicināt jūsu, konkrētā gadījumā Rēzeknes attīstību un draudzības starp valstīm divām. Reģionālo izbraukumu priekšrocība ir arī starptautisku kontaktu izveide. Rēzeknes pilsētas vadība turpmāk plāno piesaistīt arvien vairāk investīciju ne tikai pilsētas vizuālā tēla uzlabošanai, bet arī iedzīvotāju labklājības un uzņēmēju vides attīstībai.